Lai visā Eiropas Savienībā panāktu vienotu ieroču klasifikācijas sistēmu līdz septembra vidum, lielai daļai šaujamu ieroču īpašnieku arī medniekiem jāsaņem jauna ieroču glabāšanas, nēsāšanas un kolekcijas atļauja. Būtiskas izmaiņas skars arī gāzes ieroču īpašniekus, taču pats galvenais, tā kā jaunās atļaujas jāsaņem krietnam cilvēku skaitam, valsts policija aicina neatlikt to uz pēdējo brīdi. Plašāk Uldis Birziņš. Šobrīd Latvijā reģistrēta aptuveni 32 tūkstoši šaujamu ieroču īpašnieku. Tikai 30% no viņiem saņēmuši jaunās ieroču glabāšanas, nēsāšanas vai kolekcijas atļaujas. Valsts policijā vērš uzmanību, ka liela daļa veco atļauju būs derīgas līdz šā gada 14. septembrim. Eiropas Savienības direktīvas rezultātā mainījusies ieroču klasifikācija un tā turpmāk būs vienāda visā Savienības teritorijā. Ieroču kategorija, viņa precīzi norādīšana atļaujā ir nepieciešama, lai saprastu, ar kādu procedūru ieroču īpašnieks sastapsies, ceļojot uz citu Eiropas Savienības dalību valsti, lai piedalīties, pieņemsim, sporta pasākumā, sacensībās, treniņu šaušanā vai atkal arī medībās. Kārtība, lai iegūtu jaunās ieroču glabāšanas, nēsāšanas vai kolekcijas atļaujas, ir salīdzinoši vienkārša. Valsts policija būtu nepieciešams iesniegt iesniegumu, to var izdarīt arī attalināti, vienkārši viņu elektroniski parakstot. Varētu arī iesniegt ar pasta starpniecību, nav obligāta ierašanās. Jāiesniedz arī ieroča fotogrāfija. Kad jaunā atļauja būs gatava un tajā būs precizēta tehniskā klasifikācija, tai būs jābrauc pakaļ uz valsts policiju. Jā, tas tiks izdarīts līdz 2023. gadam 14. septembrim. Jūs nenokavēsiet šo termiņu. Tātad šis atļaujas noformēšana būs bezmaksas. Ja termiņš tiks nokavēts, tad ieroča īpašnieks nevarēs piedalīties ne medībās, ne apmeklēt šautu un ne piedalīties kādās sacensībās. Atļauju varēs noformēt arī pēc 14. septembra, bet tādā gadījumā jārēķinās, ka tas būs maksas pakalpojums. Izmaiņas sagaida arī gāzes pistoļu īpašniekus. Visi gāzes ieroči, kas reģistrēti vai iegādāti pie komersanta līdz 2020. Gada 17. Janvārim, ir atzīti par pārveidojumiem šaušanai ar šaujamieroču munīciju. Līdz ar to tie tiek uzskatīti par B kategorijas šaujamieroču. Ieroci, kura nēsāšanā un glabāšanā ir citas prasības. Gan seifa uzstādīšana mājās, jā, gan medicīnas komisijas atzinums, gan tā skaitā eksāmenu nokārtošana par prasmi rīkoties ar pašaizsardzības ieroci, gan pirma medicīniskas palīdzības kursu apgūšana, tātad iesnieguma iesniegšana valsts policija, tad valsts policija izvērtēs arī īpašnie pretendenta reputāciju. Ja gāzes ieroča īpašnieks nevēlas iegūt šādu atļauju, tad ir iespējams ierocis nodot valsts policijā iznīcināšanai vai to pārdot. Policija atgādina, ka informācija gan par gāzes, gan citu ieroču īpašniekiem tā ir, tāpēc nevajadzētu kavēties ar jauno atļauju iegūšanu. Mums ir 80% no visiem ieroču īpašniekiem ir mednieki, ja? Un tādu nederīgu ieroču glabāšanas atļauju medību ierocam, ja? Tātad ieroči mednieks nevarēs vienkārši piedalīties medībās. Protams, tiek vērtēta katra situācija individuāli, bet ir iespēja saukt pie administratīvas atbildības, ja? par prasību neizpildi likuma un piemērot pat naudas sodu no 50 līdz 500 eiro. Valsts policija aicina ieroču īpašniekus atļauju maiņu neatlikt uz pēdējo brīdi. Uldis Birziņš, Zigurs Ceicāns, Latvijas televīzija.